Grankanārija ceļošanai ir lieliski izvēle jebkurā gada laikā. Šeit valda pilnīgs miers, cilvēks izjūt, ko nozīmē būt brīvam no ikdienas steigas, no stresa un rutīnas. Šeit ir iespējams uzkrāt spēkus, lai atgriežoties mājās, tu saproti, ka esi bijis laimes zemē un esi atkal gatavs savām ikdienas gaitām ar smaidu uz lūpām, lai baudītu šo burvību un izjust laimes sajūtu, ko dod šī sala. Cilvēkam ir vajadzīga arī patīkama atmosfēra un labas nakts mājas, un tādu šīs salas netrūkst. Šajā sērijā aplūkosim 2 lieliskas servatūru ķēdes viesnīcas. Viena ir paredzēta cilvēkiem, kam patīk vakarus pavadīt uz terases un nesteidzīgi lūkoties okeāna tālēs, bet otra ir aktīvās atpūtas un sporta piekritējiem, kas priekšroku dod jogai saulēktā vai zumbas dejām saulrietā. Bet latviešu meitene Elizabete pastāstīs par dzīvi Grankanārijā un par darbu viesnīcu sfērā. Good morning, everybody. My name is Joe and I am the sports manager here at the only sports hotel in Gran Canaria, Montefeliz, powered by Playitas. Hi, my name is Samuel. I'm the front office manager from Montefeliz. We are so happy that we have this sport concept right now. We usually have a lot of sport groups, more Scandinavian, right now in the winter season. That hotel has 207 rooms. We have a studio, the smallest one, then 1-bedroom apartment and 2-bedroom apartment. And right now we have 2 suites. So this is our restaurant. Right now we offer breakfast, we offer also half board and full board. The most important that we offer, we have a healthy food, okay? We have a lot of food with proteins. Ļoti labi virtuve vispār. Ir kur būt daudz, bet te ir vispār super. Par ēdienu es dodu 10 balvas, noteikti 10 balvas, jo garšīgi tiešām ir viss. Šeit var izvēlēties tātad vai ēst brokastis, vai ēst brokastis un vakariņas, vai ēst tātad visu ēdienu reizes. Ir iespējams arī vīnu dzert klāt, alu, limonādes, kolas, fantas, ūdeni, protams. Tā kā ar ēšanu te viss ir labākajā kvalitātē. This is our WOD box area where we've got workouts from CrossFit inspired, Hyrox inspired, circuit training, Tabatas, anything, you name it. Whatever you can do in a functional training gym, you can do it right here on our WOD box. This right here is our multi-court area. We can play football, we can play basketball, we can play handball, and as you may see behind us, we have a body toning class with our instructor Gerardo. We've got Zumba, body toning, everything you can think of. Those big group classes, you have it right here. This right here is our paddle area where we have 3 professional paddle courts. From Monday to Friday, we've got social paddle from 8 in the morning till 1 o'clock in the afternoon with our paddle coach, Lauren. Over in the corner as well, we have a professional volleyball court. For all you volleyball fans, you can come on over to play a game of volleyball. Welcome to our cycling room, where we have between 1 and 2 cycle classes per day. We have 22 body bikes for you to come on down. We've made it to our sports gym here at the hotel. We are fully equipped with dumbbells up to 40 kg and fully equipped with the state-of-the-art techno gym equipment. You can do cardio, you can do weights, we have kettlebells, we have bands, we have whatever you have in your normal gym at home right here in your hotel. We've finally made it to our silent area. I'm speaking low because that is why it's called a silent area here. We have classes from yoga to foam roller to mobility and whatever you can think of that is relaxing. We even have some core classes, even sunset Zumba. But what's so special about this silent area? It's with our silent headphones. Every single class, you put on your headphones and you get into the zone with the instructor. Šeit notiek dažādas aktivitātes, un pats galvenais ir tas, ka tas notiek no rīta līdz pat vakaram. Ja jūs izdomājat, piemēram, no rīta braukt ekskursijā,
esat atbraukuši, esat pēduši, esat atpūtušies, jūs vakarā atkal varat aiziet uz kādu treniņu. Ir baseins, kur atpūsties, ir trenažieru zāle, ir spā, ir dažādas sporta aktivitātes, ko var veikt dažādos laukumos. Padla, ir volejbols, ir tenis, ir futbols, ir crossfits, var nodarboties ar boksu. Var Svarcālai braukt, jo ir pilnīgi viss ekipējums. Šeit vienkārši ir fantastiskākā atmosfēra, jo visi cilvēki, kas šejieni brauc, ne tikai atpūsties, ne tikai dzert alkoholu un ēst, bet brauc uz šejieni arī sportot. Šeit tā atmosfēra ir tik lieliska, ka visu laiku var redzēt cilvēkus, kas sporto, cilvēki, kas rūpējās par sevi, kuri trenējās un, piemēram, no rīta brokastīs, kad aizēja, visi ir treniņtērpos, meitenes legingos, šortos, vai kāds tikko beidz skriet vai mīties ar riteni, kāds ir bijis trenažieru zālē, vai tikai dodās uz zāli un pa ceļam var ienākt izdzert, piemēram, proteīnu kokteili. Tas tiešām ir pavisam savādāk, kā būtu kādā parastā viesnīcā. Man bija tāda pirmā pieredze, ka tu uzliec austiņas un tev skan gan mūzika, gan treneris ļoti jaukā, mīlīgā balsī stāsta, ko tev darīt. Un tas tik patīkami, un tu cēlies no rīta ar tādu prieku, ka tu iesliet uz treniņu un tu iegūsi tās pozitīvās emocijas un būs tik forši. Tāds rīta sākums ir vienkārši perfekts. Ļoti patīk šī viesnīca. I'm Camilla from Norway, 33 years old. Hi, my name is Camilla. My name is Oliver. I'm coming from Germany. And it's the first time in Gran Canaria and in this hotel. I prefer like CrossFit, High Rocks. I do CrossFit and High Rocks. Football. My sport is windsurfing. Myself, I love High Rocks. 2 kilometers from here is the World Championship of Windsurfing. It's a fantastic windsurfing spot. And I came here for windsurfing. Because of the sports facilities. Because of the training facilities here. I was here last year. And I was very happy with the conditions here. So I choose to come back this year, and I'm actually staying here for 2 weeks. I'm here with my group, my Smiltid group. So we are about 30 people coming here to work out and do everything from high rocks to stretching and jogging. This hotel is a particular sports hotel, and it's actually quite comfortable to be with all these other guests who are into sports, and they're easygoing, they're comfortable. It's nice. I really like the vibe here. I really like the staff is really nice, and also the cleaning lady in my room. She makes like these cute decorations every morning. And I really like the food. It's the best buffet I've ever been to. Because often I end up just eating sweets, but here we have like the best lunch buffet. I love that. And I really love the placement that you can go down to the beach and just stay here. Yeah, it's a really nice hotel. Actually, we through Apollo traveling agency. Actually on a booking site. I just booked it on booking.com. From our coordinator in Norway that helps us with our travels. Yeah. Dargie skatītāji, jūs neticēsiet, bet vakariņās mēs ēdam mierīgi vakariņas. Un mēs zinām, ka šeit latvieši ir ļoti, ļoti maz, un pēkšņi mums pienāk viena latviešu meitene un saka labu vakaru. Un izrādās, viņa ne tikai šeit ir atbraukusi atpūsties, bet viņa izrādās šeit, šajā foršajā viesnīcā, ko mēs jau kādas vairākas reizes esam teikuši, kā mums ļoti šeit patīk. Viņa šeit arī strādā, viņu sauc Elizabete. Jā, prieks iepazīties. Jā, tā kā skatītāji iepazīstamies Elizabete, kura dzīvo Gran Canarijā, strādā šajā foršajā viesnīcā un kurai negaršo papāju. Yep. Pilnīgi pretēji, kā man, ja man ir mīļākais augsts viņai. Varbūt uzreiz ķeramies, vērsim pie ragiem un pastāsti, kāda ir Gran Canārija un kā tu šeit nokļuvi? Kādēļ Gran Canaria? Vispār viss sākās ar to, ka pēc vidusskolas aizgāju mācīties viesnīcu industriju, sāksim. Un tur sanāca tā, ka mums bija jāiet uz apmaiņas programmām. Pirmā apmaiņas programma bija Radisonā lielajā, un tur jau strādāju kā viesmīli, vairāk uz pasākumiem. Un tas darbs tur īsti neko jaunu nevar iemācīties, kā paņem traukus un kā pienest ēdienu. Tas jau viss bija skaidrs. Darbs bija foršs ar cilvēkiem, bet bija kaut kas jāpamaina. Un tas sanāca nākamajā kursā. Sākām jācīties jaunas tēmas un iznāca animācija, kas ir kaut kas, kas vairāk mani uzrunāja. Un tā kā sākās ar to, ka tev ir šaubīgi, tu esi ar cilvēkiem, pasniedz nodarbības, sporta nodarbības.
ar mazajiem ņemies, ar pieskati mazos, arī miniklubā. Un tāds viss arī sākās. Pirmā apmācība man bija Grieķijā. Grieķijā pateicu, nekad dzīvē vairs man animāciju neredzēs, jo tas bija, man likās, tā bija pirmā pieredze. Ko liekas, ir ļoti daudz latviešu īstenībā ir mēģinājuši, un es arī ļoti saprotu, kāpēc uzreiz nē, jo darbs ir nenormāli grūts. Nenormāli tieši grūts. Grieķijā, ja? Tieši Grieķijā. Nu, te es neteiktu, ka te ir vieglāk, bet te ir daudz labāki, teiksim, stundu ziņā, kā strādāt, kā tevi te pieņem, kā cilvēku, kā darbinieku, te ir noteikti daudz labāk, un arī atalgojums ir daudz labāks. Bet, jā, Gran Canaria, jo pēc Grieķijas es biju Maljorkā, bet tā bija jau cita kompānija, tur mēs izmēģinājām kaut ko bišķi savādāk, un tur jau bija Spānijas kompānija. Un tur es iepazinos ar savu priekšnieci, kura strādāja šeit Gran Canaria, ne šajā viesnīcā, bet citām kā priekšniece. Un viņiem bija, kas vadīja visus pasākumus, vai gan šovus, gan dienas kārtību taisīja un vispārējo. Viņa man teica, ka tev vajadzētu aizbraukt. Viņa teica, tev ir tik daudz enerģijas, ka tu varētu aizbraukt pastīties. Varbūt tev patiks, nepatiks. Tā es beidzu sezonu Maljorkā, tas bija oktobris. Es atbraucu mājās, un mamma teica, viss ir jāmācās un viss, un jāpabeidz, protams, jāpabeidz. Un man zvanīja no šejienes, teica, ka mēs esam redzējuši, kā esmu skatuves, kas sevi pasniedzu, kā es ar bērniem strādāju kopā. Un es teicu, mēs gribam, lai tu brauc uz šejieni. Es tā kā sākumā nevarēju saprast, vai gribu vai negribu, jo tomēr tās Kanārijas salas, un tas ir ļoti tālu no Latvijas, un nemaz nestādījos priekšā tajā sākumā. Un tad beigās pateicu, mammu, lidošu. Un tā es atlidoju šejieni, 6 mēneši. Pirmā būs tāda, teiksim, pirmos 6 mēnešus pamēģinās. Un tā es esmu gandrīz 8 gadi jau. Mammas reakcija pirmā, kad teicu, mammu, čau, es krāmēju somu un dodos Gran Canāriju. Vajadzētu mammai pajautāt par to pirmo e-pastu, kad es sūtīju uz Grieķiju. Jo es mammai teicu, vai man sūtīt. Ar to tas viss īstenībā sākās ar to animāciju. Un viņa man teica, ja tu nesūtīsi, tu pēc tam pati to nožēlos, jo tu nekad nezināsi, kas ir tajā ārpusē. Un vēl līdz šai dienai viņa man piemin to e-pastu. Viņa saka, vajadzēja to viņu sūtīt. Jo tagad, 8 gadi, kā esmu projām. Cik bieži sanāk aizdoties uz mājām? Jau biežāk, jo tagad es strādāju animācijā, kad tas viss sākās. Mums bija tā, ka mēs strādājām vairāk kā 40 stundas dienā, un mums bija 1,5 diena brīva. Sanāk nevis 40 stundas dienā, bet 40 stundas pēc kārtas. Jā. Wow. Jā. Un sanāca tā, ka palika jau grūtāk un grūtāk, bet atalgojums bija daudz lielāks nekā Latvijā, strādājot pa minimālo. Un tas darbs jau var pavisam savādāks. Tu nesēdi ofisā, tu esi visu laiku kustībā, tu esi visu laiku apkārt cilvēkiem, tu satiec cilvēkus no visurienes, no visas pasaules. Un, man liekas, tā ir tāda pieredze, ko tu nekur citur nedabūsi. Un, sākumā tāpēc jau ir labi izbraukt no valsts, lai redzētu, vai kaut kur citur, teiksim, vai ir labāk vai nav. Es nesaku, ka šobrīd te ir baigi daudz labāk kā Latvijā, jo Latvijā arī, man liekas, situācija mazāk vai vairāk ir uzlabojusies kā kādreiz. Tas sākums bija ļoti grūts. Vispār pierast pie šī karstuma, pie temperatūras, pie darba slodzes, pie tā, kā ar tevi strādā. Tas viss bija pavisam kas cits. Un, tā lēnā garā Spānija nomainīja likumus, ka jāstāja 40 stundas un 2 brīvdienas, alga cēlās, un līdz ar to arī uzreiz daudz vieglāk palika. Un līdz ar to mums arī bija vairāk brīvdienas deva. Un tā vienmēr man sanāca vismaz 2 reizes gadā aizbraukt uz Latviju, bet kopš es strādāju šeit, esmu bijusi kaut šajā gadā, man liekas, jau 5 reizes. Tad ir labi. Bet varbūt arī ir lidojumi vairāk un lētāk ir aizlidot, varbūt, ne? Arī? Vai visu laiku ir tās cenas vienādas? Gandrīz visur ir vienādas, jā. Ļoti, kad ir Baltikas uztais ķirsīšu lidojums, tad jau ir labi. Bet tā, par cik es esmu Spānijas rezidente, man ir daudz lētāk aizlidot no šejienes uz Barcelonu vai uz Madridi, nekā pirkt pat taisno lidojumu uz Latviju. Jā, teica, ka jāpierod pie karstuma. Ir droši vien tie turisti, kas brauc šejien, viņi tieši atkal kaifo no tā karstuma, no tā siltuma, no viss. Bet tad, kad ir jāstrādā, tad viņš ir nedaudz traucējošs. Kā šeit Gran Canārijā ir vasara, rudens, ziema, pavasaris? Kādas tās temperatūras starpības ir? Es varētu teikt, tā ir vasara un tā ir rudens. Tā kā, vasara, man liekas, varētu būt tie 8 mēneši un tie 4 mēneši, kad ir tā kā tagad, kad var uzelpot. Šī priekš manis ir perfekti. Jo man liekas, tagad nav ne karsti,
Nu, labi, ir dažreiz, kad ir spīd tīra saule, tad, protams, ir karsti, bet šis ir perfektais mans laiks. Bet tad sanāk no kaut kāda aprīļa līdz oktobrim, jā? Vai pat ātrāk no marta līdz... Ātrāk. Marts jau sākās. Marts un novembris īstenībā tas jau ir karsts. Tur ir decembris, janvārs, tie ir nedaudz vēsāki. Jā. Noteikti. Pamēģiniet atbraukt augustā. Mēs bijām vienā mango plantācijā, un tajā plantācijā mums teica, ka viņiem tajā ielējā tur esot 50 grādi. Jā, vasarā. Ja pie okeāna ir normāli, tad viņiem ielējā ir īstenībā diezgan karsts. Pēc daudzajiem komentāriem Facebookā, ka mēs bijām ielikuši ar jautājumu, ko darīt Grankanarijā, mums atbildēja, ka noteikti ir jāatbrauc uz Sioux City. Un tagad mēs esam atbraukuši arī. Mūsu turisma bords ir ielicis mūsu plāniņā atbraukt uz šeit un uz Sioux City un iztaigāt, apstīties, kas šeit ir. Mēs patreiz gaidām savu draudzeni Patrīciju, kur kopā ar mums nāks un parādīs šo Sioux City. Go! Ejam! Pastamies, kas ir stiprāks bullis no Grankanārijas vai maziņš ērzelis no Latvijas. Nu, naču. Aizliedās. Mēs uzvarējām. Viņš aizmuka, nobijās. Šeit ir liecība, ko var redzēt, tātad kā ir bijis Grankanārija iekšā, kad ir šīs lielās durvis un kad cilvēki jājuši ar visiem zirgiem iekšā. Tā kā lielāka telpa, šī ir vieta, kur piesien zirgus, un tālāk ir istabiņas, kur tālāk jau paši cilvēki dzīvo. Tiešām tā ir īstenība, tā arī cilvēki ir darījuši. Nevis zirgus ir atstājuši ārā, bet šī priekšnams ir bijis tāds, kā varētu teikt, tāda neliela kūts, kur cilvēkiem paglāpties iespējams gan no karstuma, gan no lietus. Sioux City parka ir kauboju ciemats salas dienvidos, netālu no Maspalomas, un sākumā tas nemaz netika būvēts kā atrakciju parks. 70. gados šeit filmēja westernus, un vēlāk dekorācijas pārvērtās par turistu iecienītu apskats vietu. Tur viss izskatās kā vecajās amerikāņu filmās. Putekļainas ielas, salūns, cietums, baznīca un šerifa birojas. Dienas laikā notiek dažādi šovi, bankas aplaupīšanas, revolveru dueļu un kauboju triki zirgos. Atmosfēra ir diezgan autentiska un vienlaikus arī mazliet jautra. Šī vieta īpaši patīk ģimenēm ar bērniem, jo parkā ir arī neliela dzīvnieku zona un iespēja tuvāk iepazīt mežonīgo rietumu pasauli. Taču arī pieaugušajiem tā ir interesanta pieredze. Īpaši tiem, kam patīk vecās westernu filmas, un šeit pat tiešām var sajusties kā īstā kauboju filmā. Daudz turistu uzskata, ka šī ir viena no oriģinālākajām vietām visā Grankanārijā. Margarita stāsti, kāpēc tu mums nestāstīji, ka tu piestrādāji? Pašai par pārsteigumu tagad es esmu Margarita, galvenā varone, cietumniece, un viņi vēl rādīja visādi šitādas kustības, ka es tur kaut ko daru, ja? Tad mēs ar Jānis, lai gaidījām, kad uz tās cilpas tevi sēdinās. Jā, nē, varbūt tas būs tagad otrajā šovā, tūlīt īstenībā būs arī otrs šovs. Bet mēs arī tevi neņems, mēs tevi izgrūdīsim priekšā tāpatā. Es paslēpšos. Lai tiek tevi galā, līdz galam, lai tiek galā. Bet nu neko īstenībā, ja ar brēniem atbrauc, es domāju, vispār ir šis šoviņš tīri interesants, tāds kauboju piesitiens. Var teikt tāds filmas, mazs tāds gabaliņš no kādas filmas. Man tas mazais aktieris tā ēzeļa atgādināja to franču Luis de Fines, bet arī noslēgums, domāju, kad bērni varēja pabarot mazos kazlēnus, tas bija tīri ok, tā kā īstenībā forša pilsētiņa, droši vien līdzīgi kaut ko varu salīdzināt ar mūsu Latvijas Cinevilu. Arī šeit tiekot filmētas dažādas filmas, droši vien viss saistībā ar kaupujiem, indiāņiem, bet redzēsim, kāds būs otrs šovs.
Cerams, ka mūsu Margarita salocīs atkal. Well, this is a beautiful park. Here have been a lot of movies recorded here, and you can visit inside the houses and watch the things that they do in this time. No, in that time, no, in the past. They are the same like in the past. So you can remember all the things that was in the past. And they are like very real, so you can touch, you can play with the things, you can, yeah, you can live that you were there. So it's fantastic. Jā, pirmais, kur mēs aizbraucām, bija Six City. Tas bija tāds kauboju pilsētiņa, kur mums bija arī 2 šovi. Un arī mūsu galvenā aktrise Margarita tur piedalījās. Sanāca viņai piedalīties. Bet šovi, protams, šoviņi ir tādi tā kā mazas nevis multenes, mazas filmiņas, ir atstrādāts tādi vesterni. Pirmais šovs bija varbūt tām nedaudz garlaicīgāks kā otrais, jo otrajā tika iesaistīti vairāk zirgi, gan zirgi, ar kuriem jāja, gan zirgi, kas skrēja cauri, arī bija bifeļi, kas skrēja cauri. Tā kā īstenībā tas viss bija ļoti iespaidīgi, bija daudz skaņas spridzināja, šāva, tā kā es domāju tā, ka jā, tas ir tāds, ka ja jūs brauc šeit, tad uz šo pilsētiņu vajadzētu aizbraukt. Tas ir atkal kāds 2-3 stundas, lieliski pavadīts laiks šādā interesantā atmosfērā un šādā interesantā vietā. Pirms tam tikai tādā es bijis Latvijā Sinevillā. Baigi labi, bet te bija ar visiem zirgu jāšanām un indiāņiem. Un, es biju ielicis video un Džeki pat rakstīja, vai es neesmu uz Ameriku aizbraucis. Bija pa skaisto. Notusējām tur labs. Ar laiku arī paveicās. Bija labi. Es biju galvenā varone Margarita. Paņēma, izrauga man no pūļa un lika būt aktrisei. Diezgan labi sanāca, jā. Viss man aplaudēja. Bija interesanti iejusties tādā vesterniņā. Visvairāk man patika, ka pasauc tos mazos bērnus uz tās ieliņas, kur notika viss tā atrakcija. Un tad palaidā kazlēnus mazulīšus, un tad viņas bērni varēja barot ar pudelītēm. Tas bija tik mīlīgi. Iedomājies kādu vietu uz planētas, kur saule spīd visu gadu, okeāna viļņi maigi apskalo pludmales, un katra diena sākas ar brīvības sajūtu. Laipni lūgti Grankanārijā, salā, kur sastopas daba, piedzīvojumi un atpūta. No iespaidīgajām kāpām Maspalamasā līdz graznainajiem kalnu ciematiem. Šeit katrs mirklis kļūst par stāstu, ko gribas piedzīvot vēl un vēl. Atklāj sauli, garšas un neaizmirstamus skatus. Grankanārija, tava nākamā ideālā atpūta sākas šeit. Uzmanību! Dārgie skatītāji, mums ir lieliskas ziņas. Sadarbībā ar mūsu partneri firmu Evelatus mēs jums dāvināsim 1 pulksteni Garmin Fenix 8. Viss, kas jums jādara, jums ir jāpiedalās tādā kā konkursiņā. Jums ir jābūt, protams, mūsu YouTube kanāla Ceļot bez robežām sekotājiem.
Jums ir jārakstā komentāri, nezinu, viens, vairāki. Uzrakstiet, kas jums patīk, varbūt arī kas jums nepatīk mūsu video. Un sezonas noslēgumā, kas būs jūnijā, mēs izlozēsim vienu veiksmīgo, kas tiks pie tiešām vērtīgas balvas. Garmin pulkstenis Fēniks 8. Tā kā piesakojiet, rakstiet komentārus un tiekamies ar jums atkal jaunos piedzīvojumos. Atā! Kā ar spāņu valodu? Ļoti labi. Nu jau ļoti labi. Sākums kāds bija? Sākums bija ļoti grūts. Esmu mācījusies norvēģu valodu, 3 gadus mācījos Rīgā. Nāca daudz vieglāk kā spāņu valoda noteikti. Parasti jau saka itāļu, spāņu, viņas tādas skanīgas valodas ir. Itāļu pat, man liekas, vieglāk ir kā spāņu valodu pieķert. Nu, vismaz man tā šķiet. Man norvēģu ļoti viegli nāca, tā man tā, mācies un varētu runāt, tagad gan ne. Tie bija gadi atpakaļ. Bet spāņu nāca ilgi. Bet arī pirmos gadus man neprasīja. Vispār dzīvo. Ne šajā rajonā, kur ir viesnīca, bet Las Palmas. Ja? Tava ikdiena, kad neesi darbā? Mana ikdiena. Man ir suns. Tā kā mana ikdiena ir pieceļoties no rīta, izvest sunīti ārā. Un sunīts, kāds sunīts. Tāds mednieks man ir. Un... īstenībā, atšķirībā no dienas arī mūsu maiņu darbs recepcijā nav viegls, teiksim tā, jo tās ir maiņas, un tomēr tev ir jāpierod arī pie visādām augšām un lejām. Un, ja ir bijusi viegla nedēļa, ļoti vienkārši. Izved suni ārā, brokastis, aizbrauc iepirkties vai kaut ko mājtīrīt un tā. Bet, ja ir laiks, kā var redzēt, pludmale nav mans, sauļošanās nav mana baigā lieta, neesmu šeit sauļoties. Tā kā diezgan vienkārši, es varētu teikt, jā. Bet sala, Gran Canaria pati kā sala, ir iepazīta? Jā. Visur ir būts jau? Jā. Varbūt kaut kādas mazākās tā, kas vēl nav būts, bet jā, palielam, jā. Bet kaut kur ārpus, labi, ir Latvija, kur aizbrauc, bet varbūt tāds ir atvaļinājums un aizšaut, nezinu, uz Āfriku vai uz Ameriku. Gribās. Ir sanācis? Nav vēl, bet gribās. Mums tagad atvēra arī taisnos lidojumus uz Maroku. Un tagad tas bija viens no interesantākajiem, jo tur ir diezgan, cik tur stundu, man liekas, pusotru no šajienes jālido, ļoti maz. Tas jau parādījās diezgan interesanti arī, man liekas, uz Keniju bija tagad. Tas sanāk tagad jau sezona, laikam viņam ir beigusies. Bija arī varianti, tā kā sāk skatīties. Man ļoti gribās uz Ameriku. Bet, kad nomierināsies, pašķīt, man gribās, jā. Kas pietrūks no Latvijas? Kā es teicu, biespiens. Biespiens, krējums. Bet neesi tāda ziemas cienītāja, ja? Jā, esmu. Patīk siltu. Patīk arī ziema, ja? Man, jā un nē. Man patīk aizbraukt ziemā uz Latviju, ja ir sniegs. Tad man tādas, piemēram, tā nedēļa, ja ir sniegs, es izbaudu un tad es varu lidot atpakaļ. Tad man ir viss. Tad man pietiek, jā. Man pietrūkst augsts, jā. Man patīk uzvilkt džemperi, satīties zem sedziņas, iet sevišķi, man liekas, tagad Ziemassvētku laikā. Man liekas, tas ir tas grūtākais laiks būt šeit. Kad tu esi tālu prom no ģimenes, tas tā kā, ja ceļš Ziemassvētku laikā, man liekas, tas tādu... Jā, tas iedod, jā. Iedod priekšām bešķīt, tā kā, es ceru, ka man šogad sanāks. Bet draugs tev ir šeit? Ir man draugs šeit, ir draugs. Jā. Vietējais. Super, ļoti labi. Bet nevarētu pateikt, ka viņš ir vietējais. Viņš tieši tikpat blonds kā es un tieši tikpat balts kā es. Bet jautājums, jūsu ikdienas ēdienas racions spānisks, latviskāks vairāk vai ir miksiņš? Latviskāks, noteikti. Tad viņš ir pieredzis jau pie latviešu ēdienu. Viņam ļoti garšo Lido. Lido, tas ir viņa favorīts. Mēs katru reizi, kad esam Latvijā, ir jāēd Lido. Ir sašļiks jāēd visu laiku. Ko viņš saka par augsto zupu? Labi, tā gan viņam negaršo. Viņam neiet kopā ne bietes ar kefīru. Viss, kas ir iekšā tajā, viņam neiet kopā, jā. Bet tā ir man mīļākā zupa. Mājās, ko jūs taisat? Jūsu mājās mīļākais ēdiens, kas ir tāds, ja ne svētku, varbūt tad vienmēr, kas abiem būs tāds favorīts, ko... Noteikti garneles ķiploka eļļa ar maizīti un sieru. Un vīniņu. Un vīniņu nē. Nē, jā. Spānija, kādreiz. Man liekas, tagad jau man vairs tā nē. Man ir viena vīna pudele no viena no maniem mīļākajiem restorāniem, kas ir salas vidū. Viņi paši taisa vīnu.
Un mēs katru reizi, kad braucam garām, vai mēs, kad braucam uz to restorānu, vienmēr sapērkam pudeles līdzi. Mēs bijām tajā restorānā, man liekas, pusgadu atpakaļ, un tā man tā pudele vēl stāv. Tad kas ir mīļākais dzēriens šeit? Alkohols? Nē, vispār nezinu. Kola, spraits, ūdens. Ūdens, jā. Es esmu tīrs ūdens, jā. Cik labi. Ūdens un kafija īstenībā. Dzīvo Spānijā, dzer ūdeni. Pamēģinājiet leche largo. Nē. Kur var pamēģināt? Beigsim interviju, pirmais, ko darīsim. Pie Bārā. jums? Jā? Jā. Tā ir kafija? Tā ir kafija ar iebiezināto pienu. Wow. Tas varētu būt labākais, kas ir mans. izgudrojis. Labākais, kas ir izgudrojis. Esmu šokā, ka vēl neesmu pamēģinājuši. Neviens nav ieteicis vēl līdz šim mums. Hello, nice to meet you. Welcome to Rio Sol Hotel here in Puerto Rico, Gran Canaria. Now we are going to see many apartments. We have 259 rooms. Some of them have balcony, others doesn't. Others are superior rooms with aircon, others without. Also, we have some down the first floor. This is the third level. And the pool and swimming pool are in the fourth level. Now we are in the VIP pool, swimming pool of the island. Here we have some bar drinks, also one per person is included in the price. And also we have in total 3 swimming pools, one for the adults, the general, and also for kids, and this one, that is the VIP. It's open 12 months in the year, from January to December, in different time, depending of the season. This is the restaurant of Rio Sol Hotel. It opens from 8 in the morning till 9 in the evening. First, we start with the breakfast from 8 in the morning till 10:30. Then we continue with the snack. Also from 1 p.m. till 3 p.m. we have the lunch. And the dinner starts from 6 till 9 evening. Also, you can see here many options, local food, international food, many kind of meat, depending on what you prefer or what you are looking for. Also, we have here the service of drinks by themselves. It's self-service, but in case you like to have other kind of drink, special drinks, you can order at the bar. In the Hotel Rio Sol, we have 259 rooms that also are full of stairs coming from outside, downside, and also from upside. Here we have many categories of rooms, some of them with apartment, others don't. However, here is different because we have many stairs to get into the rooms. Also, we have connection with the Puerto Rico beach that also has 759 stairs to get here. Par viesnīcu viss ir forši, ērta viesnīca, numuriņš ērts, viss ir teikana, kafijas aparāts, plītsvirsma un sepešu krāsni. Nē, tas ir drīzāk mikroviļņu krāsnes, skats ļoti labs, izēja ārā, baudi skatu. Jā, viesnīca mūs īstenībā ļoti šajā reizē pārsteidza. Tādēļ, kad esmu bijis vienreiz Grieķijas salā Santorīnī, un šī viesnīca man likās sākumā, tad, kā mēs iebraucām naktī, likās kaut kas ļoti līdzīgs. Viesnīca patīkami pārsteidza arī ar to, kad ir plaši numuriņi, ir terase, uz kuras mēs varējām sagaidīt saulēktu no rītiem, ja mēs piecēlāmies agrāk, bet mēs tikai vienu rītu īstenībā nogulējām, pārējos rītus mēs arī sagaidījām saulēktu. Viesnīca īstenībā ir, es gribētu teikt, perfekta atrašanās vieta. Varbūt ja kādam vairāk patīk, protams, tikt līdz okeānam un pasauļoties pie okeāna, nevis pie baseina, nu tad ir
jānoiet šie 759 soļi, kas nav diezgan lēti, vai arī paņem taksi, nobrauc lejā taksometru, atkal uzbrauc augšā taksometru, bet arī tā īstenībā nav bēda, tāpēc, ka pie baseina ir diezgan daudz vietas, var pasauļoties. Tāpatām ir lieliskas brokastis, ir arī ļoti labas vakariņas. Jūs jau ziniet, es vērtēju brokastis un vakariņas pēc tā, vai tur ir papāja vai nav papāja. Ja ir papāja, es vienmēr dodu 10. Vienalga kāds ir pārējais ēdiens, ja ir papāja, tas man vienkārši apmierina. Es varētu izdzert no rītiem kādu smūtiju un apēst augli, un arī tāpat vakarā. Tā kā, ja jūs doties uz Gran Canaria, īstenībā šo viesnīcu es jums ieteiktu 2-3 dienas palikt šeit, izbaudīt, pabaudīt, atpūsties, pabaudīt šos skatus, ko viesnīca piedāvā. Šitādā viesnīcā nav būts, ka tu esi visu laiku kalna galā. Baigi labi. Ir labi. Mēs atrodamies Gran Canaria pilsētiņā Puerto Rico, vienā ļoti skaistā viesnīcā, kas atrodas kalnā. Ļoti atgādina Santorini. Šo viesnīcu sauc Servatur Rio Sol. Kā mēs viņu latviski nosaucām par Osolu. Protams, viesnīca nav tā pati varbūt svaigākā. Toties, atrašanās vieta ir fantastiska. Pats galvenais, ka no rīta tu tikko pamodies, iznāc ārā uz balkonu. Tieši pretī mums auz saule un mēs baudām rīta sauli, kad uzauz tieši tepadām mūsu balkoni. Un pats pirmais skats, šī ir pirmā diena, kad mēs esam atbraukuši vakarā šo visu skaistumu, kas šeit apkārt mēs redzējām daudz dažādās skaistās gaismās un uzlidojām ar dronu un izskatījās tā kā būtu it kā Ziemassvētki iestājušies šajā pilsētiņā. Šajā viesnīcā mums ir iekļauts gan brokastis, gan vakariņas, tas nozīmē puspansija, halbord. Ir iespējams arī, lai būtu visi iekļauts, tātad arī ir pusdienas. Bet patreiz pabaudīsim pusdienas uz šīs skaistās terases ar vēl skaistākiem un burvīgākiem skatiem no tās. I think that it's super nice and it will make your holidays better if you mix with local people and you know our story. I don't know, you can meet places like great places and you will know our story. Yo creo que hay varios puntos de la isla donde podemos estar disfrutando de ella. El sur es un punto donde tenemos que ir sí o sí. Lo que viene siendo Maspalomas, la zona de San Agustín, recorrer toda la zona del sur es una zona que si vienes a la isla y te vas sin ver esto, no es realmente unas vacaciones donde veas la isla. Pero después también tenemos zonas locales donde te enriqueces de lo que es la cultura canaria en sí, como puede ser el casco histórico, como es Vegueta, Triana, Mesa y López, lo que es la ciudad. Y después por otro lado tenemos la zona del norte, que también ofrece una zona gastronómica y natural que yo creo que es importante verla. Y una de las zonas más impresionantes es la zona del centro, donde está el Tejeda, donde podemos ver pues, incluso el Teide y otras islas, si el tiempo acompaña y está todo despejado. Así que yo creo que esas zonas son puntos claves para poder ir a hacer vacaciones en Gran Canaria. I really recommend to have some information before coming because it's not the same for everyone. Every people have their needs. I recommend to go to TripAdvisor to check information, maybe go to booking.com, maybe they also have other information that is also better and more detailed. If you want, you can call to the hotel or the place that you are gonna visit just to have more information, because here we have some, we give information, but depending of the situation, of the kind of customers we are trying to get, so it can change. For example, here in holidays, short holidays, than local holidays we have, sometimes places are closed, sometimes don't, so it's better to get information and give the correct and good information that helps, because maybe there is something new that is not gonna be open on that exactly day, so it's good to give the information to the guests that really needs. Mūsu viesnīca atrodas, protams, lieliskā vietā, bet tiem, kam patīk pasauļoties un atpūsties pie okeāna,
tad ir jāiet dikti tālu pa trepēm lejā. Tev redzēt, tās trepes ir daudz, tur vēl pakāpienu lejā, tūlītām iesim, skatīsimies, cik tas ir viegli vai grūti. Kroņu pāris nobrauc ar taksometru, tas izmaksā viņiem 10 eiro, bet cilvēkam ir vajadzīgas fiziskas aktivitātes, tādēļ es domāju, Sviedri paticēs mums diezgan daudz, bet mēs esam gatavi vismaz vienu reizi pa visu šo ceļojumu laiku doiet līdz okeānam, tā kā ejam! Puertoriko atrodas Grankanārijas dienvidrietumos un ir viens no populārākajiem kurortiem visā salā. Neskatoties uz nosaukumu, tam nav nekādas saistības ar Karību jūras Puertoriko. Tas ir saulains piekrastes kurorts Atlantijas okeāna krastā. Šī vieta īpaši iecienīta stabilā klimata dēļ. Saule šeit spīd gandrīz visu gadu, un pat ziemā temperatūra bieži sasniedz pat vairāk nekā 20 grādus. Tāpēc Puertoriko kļūst par iecienītu galamērķi tiem, kuri vēlas aizbēgt no augstuma un baudīt mierīgu atpūtu pie okeāna. Kurorts veidots ap nelielu līci ar smilšu pludmali un jahtu ostu. Apkārt kalnu nogāzēs izvietojušies apartamenti, viesnīcas, restorāni un kafejnīcas ar skatu uz okeānu. Dienas laikā šeit valda mierīga atmosfēra, bet vakaros promenādes piepildās ar turistiem, mūziku un pie jūras dzīves ritmu. Latviešu turisti, kas brauc šajien, varbūt tavs ieteikums. Top 3, ko tu ieteikti, ko noteikti vajadzētu redzēt, kas būtu tā, ja tu neesi redzējis to, tu neesi bijis Grankanārijā. Nu tā, top 3. Maspalomas noteikti smilšu kārpas. Kāpes, jā. Kāpes, jā. Smilšu kāpes, tas noteikti, tas ir viens. Agaete baseini. Jūs redzējāt? Tie laikam ir to, ko vakar bijām, jā? Un jūs neaizved uz baseiniem, vai ne? Bet viņi ir no Las Palmas cik tālu? Nav tālu. 15 minūtes? Bišķi vairāk, man liekas, varētu būt kaut pusstundu 40. Nu labi, numur 3. Tātad, jā, Agaete, Maspalomas un Roque Nublo. Roque Nublo kāpj kalnā, noteikti. Kurā vietā? Vispār kāpt? Kāpt, jā. Kāpt. Mēs visur esam aizbraukuši tikai, jā, mums nesanāca laiciņš atkal. Noteikti kāpt augšā. Mēs bijām Poco de la Nievas. Jā, tur piebraukuši. Augstākajā punktā. Jā, augstākajā, jā. Nu, tad vispārējais, mums tā sanāca redzēt, bet nesanāca. Nu jā, pa lielam mēs esam šeit 10 dienas. Jums uztaisīt tādu striktu grafiku noteikti. Striktu grafiku, jā, un neviens saprot to, ka šeit vietējiem, kā daudziem dievticīgajiem svētdienās iet uz baznīcu, tā vietējiem 2-3 stundas ir jāiet pusdienas. Jep. Bez stresa. Pilnīgā mierā, nekur nesteidzamies, tas nekās, ka tu neko nokavēsim, vai drīz saule norietēs un plāns neizdosies, bet mēs paēdīsim. Tas ir ļoti svarīgi. Diendusa, sanāk pusdienas un diendusa. Jā. Diezgan svarīga lieta šeit. Nu jau vairs nav tik traki. Nu jau vairs nav. Man liekas, kādreiz tas bija. Arī slavenais maņana nāk arī, man liekas, no Spānijas tas nāk arī, ka viss ir rītdienai. Neko mēs nedaram šodien, viss būs rītdien. Tas ir maņana. Neko nevajag darīt. Pie mums ir tā, neko neatliec uz rītdienu, ko var izdarīt šodien. Šeit ir otrādi. Nedari šodien to, ko tu var izdarīt rītā. Tieši tā. Arī nav slikti, bet īstenībā tā jau ir. Cilvēkam tas dzīves tas ilgums ir dots tik, cik viņš ir. Jā. Ja mēs Latvijā visu laiku skrienam kaut kam pakaļ, jā, tad te tādā pilnīgā mierā viņi izbauda dzīvi. Ja mēs izdzīvojam, tad viņi šeit izbauda. Viņi šeit dzīvo. Viņi tiešām šeit dzīvo bez stresa. Ļoti vienkārši cilvēki, lielākoties varētu teikt, ļoti pieklājīgi. Lielākā daļa tiešām ir ļoti pieklājīgi. Un, tā atšķirība. Tas kontrasts tieši tā. Sanāk, no mums latviešiem un spāņiem ir ļoti liels. Tā kā, piemēram, es Latvijā arī jūtu, ka man ir iekšā, man vajag iziet, man vajag kaut ko darīt visu laiku. Un, bija jau lietas, ko darīt Latvijā. Es arī dejoju tautas dejas, dejoju arī hip-hopu, visu, ko darīju. Man brālis hokeju spēlē, gāju uz visām hokeju spēlēm. Un, tāpēc bija tas kaut kas pietrūka. Bet ir sanācis iepazīt arī blakus salas? Jā. Esmu bijusi, man pietrūkst tikai La Gomera, Hierro un... Kas man vēl?
Pārējais ir. Jā, man liekas, pārējais ir. Kura patīk visvairāk? La Palma ir ļoti skaista tādā ziņā, ka viņa ir ļoti zaļa. Pavisam cits atkal. Kontrasts savādāk. Kontrasts. Sanāk, ja viņa ir ļoti zaļa, viņa ir pilna ar banānu plantācijām. Tas ir tā, ka tu ej pa ielu un tev banānu vienkārši karājās un tu vari iet un paņemt. Nu, neviens to neko neteiks vispār. Un, jā, pavisam savādāk. Tas viss, tas cilvēki arī, tu zini, kad tu iesi pa to ielu, viņi visi zinās, ka tu esi gājis, jo tur visi viens otru tā kā uzpasē. To var redzēt, to var just, bet jā, tā laikam bija vis tāda zaļākā, teiksim, foršākā izbaudīt to atkal zaļumu, jo, nu, ka šeit jau, kā jau redzējāt, jā. Diezgan savs te ir, jā. Lagomēra man patīk, es biju. Lagomērā, jā. Jā, forši. Mums bija forša latviešu gide, kas visu daudz ko izstāstīja, parādīja, tā kā bija baigi labi, baigi. Arī diezgan zaļie īstenībā, un tur tie meži, kas ir saglabājušies, kā saka, no seniem laikiem, tur vēl. Jā, tad bija baigi interesanti. Bet nākamajās 3 sērijās parādīsim un izstāstīsim par vēl 2 skaistām un lieliskām salām – Madeiru un Porto Santo. Visi kopā izbaudīsim dažādas aktivitātes, gan elpu aizraujošas, kuras sirds sitās kā negudra, gan pavisam mierīgas, kuru laikā baudīsim skaistus dabas skatus. Intervijas ar vietējiem salas cilvēkiem un latviešu gidi Agnesi un viņas draugu Džalo. Sērijas solās būt krāsains, aizraujošs un tiešām interesants. Visu dienu sēžot automašīnā ir sajūta, ka vēlies nedaudz sportiskas aktivitātes, nedaudz pastaigāt, paskriet, uzspēlēt bumbu vai vienkārši aiziet uz zāli un pacelāt svarus. Ja arī jums patīk sportiskas aktivitātes, man tev ir ko ieteikt, jo Gran Canarijā ir viesnīca Monte Feliz, vienīgā sporta viesnīca uz šīs salas, kas apvieno sportu un atpūtu, un atrodoties šajā viesnīcā ir sajūta, ka esi nokļuvis paradīzē. Ja tev patīk ceļot, bet laiskošanās pie baseina vai sauļošanās jūras krastā tev ir garlaicīga un tu vēlies sev atpūtu aizvadīt aktīvi, mums tev ir lielisks piedāvājums. Gran Canārijas sporta viesnīca Monte Feliz varētu kļūt par tavu nākamo ceļojumu sapņu viesnīcu. Joga saulēktā, treniņi, tas viss ir iespējams Monte Feliz. Kamēr tu aktīvi aizvadi brīvdienas, tavi bērni izklaidējas pie baseina un visi kopā baudat lielisku Gran Canārijas ēdienu. Monte Feliz – sporta paradīze, kur noteikti gribēs atgriezties. Vēlies pagarināt vasaru? Sports un atpūta roku rokā. Noteikti arī neizpaliks izklaide. Atpūta pie dabas un ekskursijas. Sākot idejām saulēktā. Līdz pat boksam saulrietā. Mūsu lieliskā treneru komanda aicina tevi pievienoties uz pirmo šādu veidu treniņu nometni Gran Canarijā. Iegūsti jaunus draugus, emocijas, piedzīvojumu. Piebiedrojies! Vai esat gatavi savam sapņu ceļojumam? Laipni lūdzam Servitur hotels un resorts saulainajā Gran Canarijā, pašā Kanāriju salas sirdī. Šeit jūs gaida augstākās kvalitātes apkalpošana, izcils komforts un ēdiens. Izvēlēties savu atpūtas stilu, brīvību dzīvokļu viesnīcās vai enerģiju sporta kūrortos, mieru tikai pieaugušajiem vai prieka pilnas ģimenes brīvdienas, saule, smaidi un īpašā Servitur enerģija, kas katru dienu padara neaizmirstamu. Izbaudi saulaino Kalabriju ar Testūru. Viss iekļauts. Zeltainas pludmales, kristāla dzidra jūra un glāznaini kalni tevi jau gaida. Izmēģini vietējo virtuvi, izbaudi ekskursijas un relaksējošu spā. Iekļauts ir viss un bez raizēm. Ar Testūru tava brīvdiena kļūst par neaizmirstamu piedzīvojumu. Rezervē jau tagad un ļauj sapnim kļūt par realitāti. Kalabrija gaida tevi no 26. maijā. Tev ir brīva nedēļas nogale un vēlies to pavadīt kopā ar ģimeni un bērniem? Šauļu pilsēta ir gatava tavas brīvdienas padarīt par aizraujošām. Telefonu, šokolādes vai kaķu muzejs, monētu istaba, brauciens ar kartingiem pa trasi vai velosipēdu izbrauciens pa pilsētu. Bērni būs sajūsmā, vecāki laimīgi. Ko vēl var vēlēties? Šauļi tevi jau gaida!